Kāds tad īsti laiks Liverpūlē? 6:08 Agrāks, pilnīgi noteikti agrāks. Bet man ir tāds aizdoms, ka mūsu puiši tur jau tādā sparīgā noskaņojumā ir. Un visi ir pamodušies, manuprāt. Un palūkosim, kā tad Liverpūlē iet. O, tiešām pamodušies. Labrīt, un saulīt arī spīd. Labrīt, labrīt, kolēģi. Nu, esmu pamodušies, kaut mums nedaudz agrāk nekā Latvijā, 6 no rīta šobrīd. Noskaņojums ir labs, un es varbūt nedaudz ieskicēšu, kā mums te klājās pa šīm dienām, un tad nodošu mikrofonu puišiem, lai viņi pastāsta par savām emocijām un sajūtām jau uz skatuves un tikšanās ar vēstnieci. Tad 29. aprīlī mēs izlidojām no Rīgas uz Liverpūli, kur bija puišiem neliels koncerts lidostā pie izlidošanas vārdiem. Tad 30. datumā uzreiz svētdien bija pirmais mēģinājums uz lielās Eirovīzijas skatuves, un vakar mums bija uzņemšana Stanley Parkā, kur Latvijas vēstniecība apvienotajā karalistē. Un pati vēstniece mūs sagaidīja ar tautiešiem, ar vietējiem latviešiem. Un, man liekas, bija arī sirsnīgs pasākums. Un šodien mums pēc būtības tad neliela atpūtiņa, kur varēs jau nedaudz apskatīt Liverpūli. Nu, un tad puišiem nodošu mikrofonu, lai pastāsta par tām sajūtām, kā tad ir tepat Liverpūlē. Labrīt, Latvija! Sveicieni no grupas Sudden Lights no Liverpūles. Un, jā, nu, pirmās sajūtas uzkāpjot uz skatuves bija, es teiktu, ļoti, ļoti patīkams un pat kaut kādā ziņā ļoti emocionāls, jo mēs esam tik ilgu laiku gatavojušies šim te pirmajam mēģinājumam. Un beidzot tas pienācis. Un, jā, kā jau visur, kur stāstījām, pazuda mūsu koferi. Tāpēc pirmais mēģinājums tika aizvadīts ikdienas drēbēs, bet beigās nospriedām, ka varbūt pat labāk, jo pirmkārt bija nedaudz ērtāk, un otrkārt izdevās saglabāt vēl tādu intrigu, jo visi jau ļoti, ļoti interesējas par to, kādas būs drēbes, kādas būs gaismas un tā tālāk, un maza intriga ir saglabāta. Bet jā, sajūtas, es teiktu, ka šobrīd ļoti labas, un ir prieks, ka beidzot būs laiks pabaudīt arī nedaudz pilsētu, jo līdz šim ir bijis tāds nedaudz skrējiens. Bet par vakardienas pasākumu, Kārli? Jā, bija ļoti sirsnīgs pasākums. Mēs atzīmējām gan Satversmes sapulces sasaukšanas gadu dienu, gan arī mazliet pastiedāmies pa priekšu neatkarības atjaunošanas svētkiem. Un jā, nospēlējām arī dziesmas, 4. Un jā, parunājām ar daudziem jaukiem cilvēkiem, kas šeit dzīvo. Daudz ir atbraukuši pat no Londonas un vēl no dažādām citām malām. Un jā, sajūtāmies gandrīz kā Latvijā. Jā, un es teiktu, ka mums ir sanācis ļoti ekskluzīvi trāpīt gan uz diviem Latvijas svētkiem un satikties ar vietējo diasporu, un tajā pašā laikā arī uz milzīgiem Lielbritānijas svētkiem, jo pavisam drīz būs karaļa kronēšana, tāpēc jūtamies ļoti veiksmīgi šogad. Jā, un es domāju, ka uz karaļa kronēšanas arī būsim, bet pie lieliem ekrāniem un sekosim līdzi. Un rīt jau puišiem būs nākamais mēģinājums uz lielās Eirovīzijas skatuves. Tas būs pēdējais mēģinājums, kad varēs arī ieviest kādas korekcijas, izmaiņas priekšnesumā. Un tad pēc tā vairāk zēni nekāps uz skatuves ar iespēju izlabot savu priekšnesumu. Tad jau būs tikai tā, kā būs. Kolēģi, mēs vēl tiksimies ar jums citos rītos, bet šobrīd es saku jums paldies un nododu jums vārdu. Jā, nu no mums sirsnīgs paldies par agro celšanos. Evalda, tas teiciens būs tā, kā būs, mazliet vairāk optimisma lūdzu nākamreiz, mēs gribētu dzirdēt. Un varbūt jāsaka ar labu rīt, varbūt ejiet vēl nedaudz pagulēt. Jā, ejiet vēl atpūsties. Ejiet vēl pagulēt, jā. Paņem, paldies, grupas sadalēts arī mūsu kolēģis Evalds Dukuls ziņoja no